šodien padomāsim kopīgi par to, ko nozīmē piepildīties ar garu un būt gara pilnam un kā tas izpaužās. Un es centos atcerēties, kā tādā harizmātiskajā vidē par to domā. Un radikālākajās izpausmēs, kā tur Rodnija Hovarda Brauna kalpošana un tāda lielie tur Bēteles kustības, tas bieži tiek aizvests līdz tam, ka cilvēks ir piedzēries ar svētā gara vīnu, viņš paliek nekontrolējams, viņš vārtās par zemi, izdveš kaut kādas dzīvnieku skaņas, un cilvēks skatās, viņš ir piepildījies ar svēto garu. Mēs zinām, ka mūsu gadījumā, ko nozīmē, ka tev ir svētais gars tajā agrākajā vasaras harizmātiskajā vidē, tas viennozīmīgi bija, ka tu murmini kaut kādās nesaprotamās mēlēs, tas nozīmē, ka tu tagad esi ļoti garīgs un garā kaut ko dari, tam līdzi gāja brīnumi, pravietošana, šis te man Dievs teica, lai tev pasaka un tam līdzīgi. Un tās vadības, tā kā, es tur aizgāju toalet, man tur Dievs pateica, paņem no tā skapja kaut ko un tā, un tad tas radās tas iespējas, ka tā jāizpauž tas, ja kāds ir gara vadīts, ka tam tā ir jābūt. Un man liekas, ka ļoti svarīgi, ka mēs padomātu, un tā kā bija arī interese no vairākām ģimenēm šeit par to runāt, tad es gribēju, ka mēs vismaz iesāktu šajā reizē par šo jautājumu mācīties, un es paskaidrošu kādas lietas no Dieva vārda, un tad mums būs iespēja to pārunāt. Gribēju iesākt no 1. Jāņa vēstules 4. nodaļas, 1. Jāņa 4, kur 1. pantā ir rakstīts tā. Mīļotie, neticiet ikvienam garam, bet pārbaudiet garus, vai tie ir no Dieva. Tāpēc, ka daudz nepatiesu pravieši ir izgājuši pasaulē. Un šie nepatiesie pravieši mums acīm redzot runā par mācību. Šie viltus nepatiesie pravieši, viņi iet un runā kaut kādas lietas, kas ir maldi, kas nav patiesība. Un tātad tas jau ir primārais veids, kā mēs varam izšķirt vai atpazīt, kur ir maldu gars vai kur nav šis Dieva gars, mēs varam to pēc mācības. Pieņemsim, ka kāds sevi, es esmu redzējis kaut kāds video, kur ir cilvēki, kas ir ārkārtīgi gara vadīti, bet viņi dzīvo atklātā grēkā, viņi pat nesaprot pamata doktrīnas, nesaprot pat evaņģēlija esens, runā pilnīgākos maldus, un, protams, kad tu saliec viens un viens kopā, tad tas cilvēks nav gara vadīts. Ja viņu vada kāds gars, tas ir viņa paši iedomas vai ļaunais gars vai kas cits, kā mēs varam izšķirt un izvērtēt. Bet tāpat es ticu, ka pēc Dieva vārda mēs varam skatīties arī uz to, kā izpaužās tas, ka kāds cilvēks ir piepildīts ar garu. Arī to mēs varam izvērtēt pēc Dieva vārda, ar svēto garu. Mēs varam izvērtēt pēc Dieva vārda, un tas ir ne vienkārši pēc doktrīnas, bet arī pēc tā, kā tam jāizpaužās. Un tad mēs varam skatīties Bībelē, kas ir mūsu rokas grāmata, skatīties, kā tas Bībeles laikos, sarakstīšanas laikos ir izpaudies šī gara pilnība. Un tad tāpat salīdzināt šodien, vai tas izskatās tieši tādā pat veidā, ja nē, tad tas nav Dieva gars. Jo citādāk mums nebūtu dot šis aicinājums pārbaudīt garus. Un atklājot šo tēmu, gribēju, ka mēs drusciņi padomāt arī par veco derību. Tur mēs zinām, ir šie patriarhi, šie Dieva vīri, kuriem Dievs slēdz derības, pār kuriem arī bija Dieva gars kaut kādā noteiktā veidā, un šis Dieva gars viņus padarīja spējīgus darīt kādas lietas, kādas īpašas lietas. Piemēram, Jāzeps, jūs zināt, ka viņš skaidroja sapņus, viņam bija īpaša gudrība no Dieva. Samsons atkal viņam bija varens spēks, jo viņš bija soģis no tā kunga dots Izraēla tautai, kam bija jāiet un jāiznīcina šie filistieši un jāatbrīvo Izraēlu no viņa gūstītājiem. Un viņam bija šis pārcilvēcīgais spēks, un viņš varēja izcelt pilsētu vārtus, uznest tos kalnā, ar vienu žokļu kalnu nokaut tur 1000 karavīru. Mēs nespējam iedomāties kaut ko tādu. Tad Becelēls ir 2. Mūzes grāmatā, kur ir rakstīts, ka viņš bija apveltīts ar gudrību, zināšanām un prasmēm visādos darbos, un tas bija saistīts ar Dieva tempļu uzbūvēšanu, kur ir rakstīts, ka viņam bija šis Dieva gars, un viņam Dieva gars deva zināšanas prasmes, lai viņš varētu izdarīt tās lietas, kam Dievs viņu bija aicinājis. Tad jūs zināt, Gideons, kurš iepriekš bija bailīgs, kad Dieva gars nāk pār viņu, tad viņš ar mazākumā atrodoties, viņš iet un spēr drosmīgus soļus un izcīna uzvaras. Elija bija pravietis, viņš nokauja tos bāla praviešus, un viņš tad pārdabiskā ātrumā savā vecumā skrēja tiem zirgiem pa priekšu, kad tam lietum bija jānāk. Un to viņu padarīja spējīgu izdarīt Dieva gars. Tad arī pravieši, mēs zinām, ka ir rakstīts, ka praviešos bija Dieva gars, un viņi runāja nākamās lietas, viņi norāja, brīdināja, atklāja cilvēku grēkus,
un to visu viņi darīja svētā gara spēkā. Un, kad mēs domājam vecās derības kontekstā par to, kā izpauž šī gara pilnība un pār šiem vīriem, par kuriem mēs esam domājuši, tur it kā nav nekas tāds, kur mēs varētu savienot, jo vienam bija spēks, citam bija gudrība, citam bija prasme, bet tā vadlīnija, ko mēs varam ieraudzīt, ir, kad Dievs deva savu garu pār noteiktiem cilvēkiem uz noteiktu brīdi, lai viņi varētu izpildīt to uzdevumu, to nodomu, kāds Dievam bija tajā brīdī. Tā kā Simpsonam bija jābūt atbrīvotājiem, Dievs viņam deva spēku. Elijam bija jābūt šim pravietim, ja, un Dievs viņam deva šo gudrību. Un tā kā Dievs deva vecajā derībā savu svēto garu pār ķēniņiem, lai viņi varētu būt par valdnieku, viņš deva pār praviešiem, lai viņi varētu darīt to savu kalpošanas darbu, un lai Dievs tiktu pagodināts. Un tas ir, ja mēs skatāmies uz veco derību. Bet vecajā derībā mēs redzam arī šos apsolījumus attiecībā uz jauno derību, ko es gribu jums atgādināt. Mēs kaut kad jau esam skatījušies, tā kā viena raksturvieta no Ecihēla grāmatas 36. nodaļas, Ecihēla 36, 26, kur rakstīts: Ar jaunu sirdi es jums došu, un jaunu garu es likšu jūsos. Viņš tur tā kā runā uz Izraēla tautu, bet, kā mēs zinām, Bībele saka, ka mēs esam šie savvaļas meža koka zari, kas esam piepotāti pie šī patiesā Izraēla. Viņš saka, un tātad es jums došu jaunu sirdi, tas ir tas, ko Bībele saka, Dievs mums ir izņēmis šo veco sirdi, akmens sirdi un ielicis dievbērnu sirdi. Un viņš dos mums šo jauno garu, kas ir svētais gars mūsos. Un es ņemšu prom akmens sirdi no jūsu miesas, un es jums došu miesas sirdi, un es likšu savu garu jūsos. Un skatieties tagad, ko Dievs paredz vai ko Dievs apsola, kas notiks tā rezultātā, kad viņš jau šajā jaunās derības kontekstā, viņš ieliks savu garu mūsos. Un viņš šeit sola tādu lietu. Tad es likšu savu garu jūsos, un jums likšu staigāt manos statūtos, un jūs turēsiet manas tiesas un tās darīsiet. Tātad jūs turēsiet, jūs sapratīsiet, kāda ir Dieva griba, kāds ir Dieva likums, kāda ir Dieva vēlme vai griba mūsu dzīvēm. Un Dieva gars mūsos būs tas, kurš mums palīdzēs dzīvot tajā un dzīvot saskaņā ar to. Nu, un pirms mēs ķeramies pie jaunās derības šiem piemēriem, gribu arī parādīt to vienīgo raksturvietu, kur vecajā derībā mēs skaidri redzam, kur ir runāts par šīm mēlēm, kas ir sagrozītas jaunās derības harizmātiskajās draudzēs, un cilvēka ālošanās vai demoniskas inspirācijas lietas tiek padarīts par svētumu. Šeit Jesejas grāmatas 28. nodaļā 11. pantā, Jesejas 28.11. Tātad Dievs jau iepriekš paredz, ka būs šī mēļu izpausme vai šīs mēles, kas būs par liecību. Un tur attiecībā uz Izraēlu, kurā būvē kaut kādus šos statūtus un mācības, bet viņa sirdīs atkāpjās no tā kunga, un viņa negrib būt padavīgi viņa tauta, viņš tagad dod viņiem šo brīdinājumu. Un tas kungs viņiem saka, jo ar stostošām lūpām un citu mēli vai valodu viņš runās uz šiem ļaudīm, kam viņš sacīja, šī ir duse, ar ko jūs varat likt piekusušajiem dusēt, un šī ir atspirkšana, tomēr tie negribēja klausīties. Ja mēs skatāmies kontekstā, kas ir tie cilvēki, kuriem viņš gribēja dot šo dusu, gribēja dot šo apsolīto zemi, kura bija tā cilvēka grupa vai šī tauta, par kuru Bībele saka, ka Dievs runās uz šo tautu ar svešādām mēlēm, kuri negribēja klausīties. Jāņa evaņģēlī 1. nodaļā rakstīts ir, ka viņš nāca pie savējiem, bet savējie viņu nepieņēma, viņi neuzņēma, viņi noraidīja šo mesiju. Un tā kā šeit ir runāts par to, ka uz šo tautu, kas noraida mesiju, viņš runās ar šīm dažādām mēlēm, kā pēc tam Korintiešu vēstulē Pāvils saka, ka šīs mēles ir par liecību, par liecību neticīgajiem, nevis ticīgajiem. Kādiem neticīgiem? Neticīgajiem jūdiem, jo tas sakrīt ar Dievu vārdu šo mācību. Un kā mēs zinām arī vecajā derībā, tad, kad Izraēla iedzīvotāju vidē sāka parādīties tautas, citas cilvēku grupas, kuri runāja svešādās mēlēs, tā vienmēr bija Dieva tiesas zīme un spriedums, jo vai nu viņi tika sagūstīti, vai viņi tika iekaroti, bet šī apsolītā zeme un šis miers, kas viņiem bija dāvāts, viņi bija atkāpušies un Dievs sūtīja. Un vienmēr, kad sāk runāt apkārt svešādās mēlēs, uz viņiem, tad tā bija slikta zīme, un tāpat arī jaunajā derībā. Tas parādīja šo, ka viņi ir noraidījuši viņu, un tagad šīs evaņģēlijas iet arī pie pagāniem. Protams, mēs zinām, ka arī jūdu starpā cilvēki ir aicināti atgriezties, un viņiem vēl vieglāk ir būt piepūtātiem pie šī koka, tāpat kā arī mums. Un tas ir par šīm mēlēm. Un
pirms mēs apskatām šos jaunās darības piemērus, gribēju vēl arī izlasīt no Lūkas evaņģēlija 4. nodaļas, kur 17. pantā Jēzus lasa no Jesajas grāmatas, un viņš lasīs par šo savu sūtību. Viņš saka, tā kunga gars ir pār mani, un es gribu, lai jūs ievērojat, kādā veidā viņa sūtība ir aprakstīta, kur, jā, mēs varam likt uzsvaru uz to, ka viņš dziedināja, ka viņš darīja mirušos augšām cēli. Un arī tas bija tas, uz ko viņš norādīja Jānim Kristītājam, bet šī konkrētā raksturvieta runā, vismaz manā saprašanā runā par garīgiem jautājumiem, kurus primāri Dievs atnāca risināt caur Jēzu Kristu. Un tad Lūkas evaņģēlijs 4:17 rakstīts, un viņam tika nodota šie pravieši Jesajas grāmata, un kad viņš bija atvērs grāmatu, viņš atrada vietu, kur bija rakstīts, tā kunga gars ir uz manis, tāpēc, ka viņš man ir svaidījis sludināt evaņģēliju nabagiem, garā nabagiem. Viņš man ir sūtījis dziedināt sirdī salauztos, sludināt pestīšanu gūstekņiem un aklajiem redzes atgūšanu, darīt brīvus tos, kas ir savienot. Un Jēzus kalpošanā un sludinātā kunga pieņemamo gadu. Mēs zinām, ka Jēzus kalpošanā bija šī te zīmes un brīnumi fiziskie, bet tie liecināja par šo garīgo darbu, ko viņš ir atnācis izdarīt. Bet viņš saka, tā kunga gars pār viņu bija izpildīt šo viņu misiju, un primāri tās lietas, ko viņš atnācis izdarīt, bija sludināt šo te valstības evaņģēliju un pasludināt šo te brīvību, šīs te atbrīvot tos, kas ir saistīti. Un šodien arī vēl aizvien evaņģēlijs to dara, vēl aizvien evaņģēlijs ir šī te priecīgā vēsts garīgi nabagiem, vēl aizvien evaņģēlijs ir šī vienīgā vēsts vai patiesība, kas var arī dziedēt salauztos sirdis. Vēl aizvien šis te Kristus evaņģēlijs ir tas, kas var atnest pestīšanu vai brīvību sagūstītajiem un aklajiem atvērt acis. Tā kā Jēzus skatījās uz farizējiem un viņiem teica, ka viņi ir šie te aklie, un tad viņi teica, bet kā mēs esam akli? Un tad viņš teica, tieši tā, ja jūs zināt, ka jūs esat akli, tad jūs varētu redzēt, bet tā kā jūs domājat, ka jūs redzat, jūs esat akli. Nu, lūk, un tagad paskatīsimies, kādas šīs izpausmes, kā svētā gara pilnība un svētā gara darbība izpaužas jaunās darības kontekstā Bībelē, kur mēs to redzam. Un pirmais jau, ko vajadzētu izcelt, ir no Jāņa evaņģēlija 16. nodaļas, tas ir par to darbu, ko svētais gars dara pasaulē. Un tas ir pie tiem cilvēkiem, kuri nav atzimuši no augšienes, kuri nav patiesi dievbērni, kas varbūt ir pievilti, kas varbūt ir no šīs Mateja 7. nodaļas, kuri domā, ka viņi ir glābti, viņi saka kungs, kungs, bet tas ir svētais gars, kurš viņus pārliecina par kaut ko. Izlasīšu no 7. panta Jāņa 16.7. Un tur Jēzus saka, tas jums ir izdevīgi, ka es aizēju, jo ja es neaizietu, mierinātājs nenāk pie jums. Bet ja es aizēju, es viņu sūtīšu pie jums. Un kad viņš būs nācis, viņš norās, vai revidētais saka, pārliecinās pasauli par grēku, par taisnību un par tiesu. Tad šīs ir tās īpašības vai lietas, par kurām svētais gars pārliecina pasauli. Un man bija gadi, kuros es domāju savā pievilšanā, ka tamdēļ, ka svētais gars pārliecina cilvēks par šīm lietām, ka man par tām nav jārunā, man ir jāsaka tikai, cik Dievs visus ļoti mīl, bet kā svētais gars pārliecina un ir pārliecinājis visos laikos. Arī vecajā derībā mēs redzam, kur Dievs sūta kāds no praviešiem, viņi gāja un norāja cilvēkus par grēkiem, un tad svētā gara spēkā viņi varēja atgriezties. Un tā, ka viņš pārliecinās cilvēkus par grēku, taisnību un tiesu, un tad jā, par grēku, tāpēc, ka tie netic uz mani, un te mēs varam redzēt arī kādus piemērus, piemēram, bagātais jauneklis, viņam nebija šī ticība paļāvība, lai gan Jēzus iemīlēja viņu, Jēzus viņam uzrādīja burtiski dažādus grēkus, kas viņu noveda pie šīs atklāsmes vai atziņas, jā, ka viņš ir pieķēries mantai un viņš aizgāja noskums, un visu grēku sakne ir šī ticības trūkums uz Kristu. Un tāpēc tas ir tas galvenais grēks, par ko pārliecina pasauli, bet, protams, ka mēs Bībelē redzam, ka katrs grēks, un Dievs var uzrādīt kaut konkrētu grēku, ko kādam cilvēkam mēs varam pateikt, un uzrādīt, kur svētais gars to var lietot, un kādam tā var būt dzīvošana maucībā, kādam citam tā var būt melošana, un svētā gara spēkā mēs varam norāt un uzrādīt šīs lietas, tad Dievs to var lietot, un lai vests cilvēks uz atgriešanos. Taisnība, tāpēc, ka es eju pie tēva, un jūs mani vairs neredzat, un es to tā saprotu, ka Jēzus tajā laikā bija šis te etalons. Visi, kas skatījās, viņi redzēja, kā ir dzīvot taisnīgi, un tā kā viņš šeit vairs nav virs zemes, tad svētais gars tas pārliecina cilvēks par to, ka Dievs ir taisns, un ka mēs tādi neesam. Un tad arī šo tiesu, tāpēc, ka šīs pasaules princis tiek tiesāts, tamdēļ, kad šī tiesas diena tuvojās, un šīs pasaules valdnieks tiks notiesāts, un visi tie, kas arī padevīgi viņam. Nu, lūk, un tas mūs aizved līdz tai otrai lietai, ko svētais gars dara, un tas arī attiecās uz tiem, kas ir pazuduši, un tā ir šī piedzimšana no augšienes. Par to mēs esam runājuši, tā ir viena no pamatdoktrīnām, kad ticībā uz Dievu, atgriešanās no grēkiem, ticībā uz Dievu, tikai svētā gara spēkā un Dieva žēlstībā cilvēks var atzimt no augšienes. Nepietiek ar intelektuālām zināšanām vai saprašanu vai gudrību, arī farizēji zināja rakstus,
ir jāpiedzīvo sirds pārmaiņa, ir jābūt cilvēkam jāpiedzimst no augšienes. Un to mēs zinām, kad arī svētais gars dara pie cilvēka, viņu vedot pie Kristus. Un jā, tātad Jāņa 3.3, tur Jēzus ar Nikodēmu runā, un viņš viņiem saka, patiesi tev saka, ja vien cilvēks nepiedzimst no jauna, viņš nevar redzēt Dieva valstību. Un tā arī ir viena no maldu mācībām, kas izplatās ļoti, ļoti daudz viet, jā, ka tu pieņem Jēzu, tur atkārto kaut lūgšanu, un tad tu esi glābts, un tā notiek pievilšana, jo cilvēkam ir jāpiedzimst no augšienes. Un kā mēs zinām, kad, ja notiek šī dzīves pārmaiņa, tad tam seko augļi, atgriešanās augļi. Un tad, kad cilvēks ir piedzimis no augšienes, tad svētais gars tajā cilvēkā arī iemājo, un divas raksturvietas grib izcelt šajā kontekstā. Romiešiem 8. nodaļa, 15. pants, Romiešiem 8.15. Tur rakstīts, jo jūs neesat saņēmuši verdzības garu atkal bīties, bet jūs esat saņēmuši adoptācijas garu, caur ko mēs saucam abu tēvs. Šis gars pats dod liecību līdz ar mūsu garu, ka mēs esam Dieva bērni. Revidētais tulkojums saka, ka šis gars dod liecību mūsu garam, bet King James mums tā kā drīzāk saka, ka šis svētais gars un mūsu paša gars mums apliecina, ka mēs esam Dieva bērni, kas mūsos izraisa šo vēlmi tuvoties Dievam kā mūsu tēvam. Un kā mēs zinām, piemēram, katoļi nespēja tuvoties Dievam kā tēvam, jo viņiem ir vajadzīga Marija vai kādi citi svētie, lai tie iestātos par viņiem, bet mēs caur Jēzu Kristu varam nākt pie viņa, un svētais gars arī mūsu to vada, un arī mūsu pašu atzimušais gars mūsu vada uz to. Un tad otrā raksturvieta, ko gribēju izcelt, ir 2. Korintiešiem 5.5, kur rakstīts, tad tas, kas mūsu priekš tā ir strādājis, ir Dievs, kurš mums arī devis tā gara ķīlu. Un svētais gars, kas ir mūsos, ir Dievs, klātesošais Dievs, kurš visu laiku ir ar mums. Un vairākās raksturvietās mēs redzam šo ideju, ka Dieva gars mūsos ir arī kā ķīla vai kā apsolījums, ka mēs iemantosim šo mūžīgo dzīvību. Viņš ir mūsos, un viņš nekad mūs neatstās, kā Jēzus arī solīja, viņš būs ar mums līdz pasaules galam. Un tāpēc, ka Dieva gars ir mūsos, tad vienalga, kā mums šajā pasaulē klājas un iet, mēs zinām, kad mēs iemantosim šo te apsolīto zemi, šo patieso laimu un svētlaimu Dieva klātbūtnē, un Dieva gars mums par to liecina un arī vad uz mūsu to, ja mēs zinām, ka Dieva gars ir mūsos. Ko vēl Dieva gars mūsos dara? Šīs sirds izmaiņas no Mateja 5. nodaļas mēs esam runājuši par kalnu svētru, un kur pašā sākumā Jēzus runā par to kristieša attieksmi vai sirds stāvokli, un tas arī sasaucās uz šo gara augli, kur ir Galatiešu vēstules 5. nodaļā no 16. panta līdz 25. ir rakstīts par staigāšanu garā, tad tur ir nosaukt miesas darbi un tāpat arī šis gara auglis. Un tas gara auglis ir tas, kas caur jaunpiedzimšanu un caur svētā gara klātbūt mūsos vienkārši kļūst par daļu no mūsu personības. Un mums atjaunojoties mūsu prātā un meklējot to kungu aizvien vairāk, arī būtu jāpieaug šajā svētapšanā un gara auglī tam jāpieaug mūsos un jāvairojas. Bet, jā, laikam te jāķerās pie tām izpausmēm, kas izplūdīšu diezgan gari šajās tematikās, jo ļoti daudz ir, protams, ka Bībele par šo tēmu runā. Jā, vēl viena lieta, varbūt, ko nevar izlaist, ir tas, ka svētais gars, kas ir cilvēkā, viņš veicinās šo svētapšanas procesu. Tātad cilvēks, kurš ir glābts un svētais gars ir viņam būs, to mēs atkal varam runāt par šiem te atgriešanās augļiem. Viens ir, ka mēs atgriežamies, vajadzētu būt, ka ir konkrēti grēki, par kuriem svētais gars mūs ir norājis un kur izvedis, bet tad arī mūsu dzīves garumā vajadzētu būt, ka mēs aizvien vairāk gribam līdzināties Dievam, aizvien vairāk kļūstam svētāk visā dzīvošanā, un svētais gars mūs darbojas tajā. Raksturvietas, kas par to runā, ir 1. Pētera 1.2 un 1. Tesaloniķiešiem 2.13. Un tagad es gribu, lai mēs kopīgi paskatāmies uz to, kā izpaužas jaunajā darībā tas, kad kāds cilvēks ir piepildīts ar svēto garu. Un šeit mums jānovelk arī atšķirība, atgādinot šīs pamatlietas, ka pirmkārt, kad cilvēks piedzimst no augšienes, tad viņā ir Dieva gars. Jo arī jaunajā darībā ir rakstīts, ka ja cilvēkam nav Dieva gara vai Kristus gara, tad viņš nepieder viņam. Tā kā mēs pilnībā noraidām šo ideju vai maldu mācību, kad var būt cilvēks, kurš ir Kristus sekotājs un ir atdzimis no augšienes, bet kuram nav svētā gara, ka būtu vajadzīgs meklēt kaut kādu atsevišķu pieredzi. Tā nav bibliska ideja, un ka mēs to noraidam. Bet tāpat laikā mēs redzam, ka Bībele runā par to, ka arī tādam cilvēkam, kurš ir atdzimis no augšienes, kuram ir svētais gars, ka viņam ir vajadzīga šī piepildīšanās ar svēto garu. Un to mums patiesībā vajag ikdienas, un mēs to paši varam veicināt. Un arī tas, ka mēs esam patiesā draudzē, un mēs ļaujam arī svētiem garam darboties
caur mums, kā Bībelē runā, ka mēs varam dziedāt, runāt viens otru, atklāsmes, liecināt, pateicības pienestam kungam, arī tas palīdz mums tā kā būt piepildītiem ar Svēto garu. Tātad, jā, cilvēks, kurš atzīst no augšienes, viņam ir svētais gars, bet tad ir šis otrs aspekts, kad mēs esam piepildīti ar Svēto garu, tādā gara pilnībā, un tur jūs varat droši vien savā dzīvē arī pateikt atšķirību, kad ir bijuši tādi brīži, kad jūs esat palikuši tādi miesīgi un vāji un šaubīgi, un tad ir kādi brīži, kad jūs esat tiešām tonusā, kad jums ir attiecības tuvas ar Dievu, kad jūs esat Dieva vārdā, kad Dieva vārds mājo jūsos, un tad nu jā, kad jums ir ko dot, kad jums ir šī drosme, šī pārliecība un svētā gara svaidījums un vadība pār jums, un tur tā atšķirība parādās. Un pirmā izpausme, kas patiesībā ir dominējošā izpausme jaunajā derībā, ir tā, ka tad, kad kādi cilvēki ir piepildīti ar Svēto garu, tad viņi runā skaļi Dieva darbus un viņi pravieto. Un pravieto tas nenozīmē, ka viņi runā par nākamajām lietām, jo neviens no mums nav pravietis visdrīzāk. Bet pamatā pravietošana ir, ka mēs runājam Dievu vārdu. Kā Glika tulkojumā rakstīts, ka mēs runājam Dievu vārdu pravieša garā. To jūs arī ieraudzīs vairākās rakstvietās, kad viņi pravietoja. Tas nozīmē, iespējams, ka viņi izdziedāja vai runāja kādus psalmus vai kādus praviešus vai tam līdzīgi, vai vienkārši teica un godināja Dievu varenos darbus. Un apskatīsim kādas rakstvietas. Nu, diezgan daudz vienkārši grib, lai mēs ieraugam kopēm. Lūkas evaņģēlī 1. nodaļā, 41. pantā. Tur mēs lasām par Elizabeti, kura bija Jāņa Kristītāja māte. Un tur ir pirmā reize, kad jaunajā derībā parādās šis vārds, kur kāds ir piepildīts ar Svēto garu. Un tur tad Lūkas 1.41 tur rakstīts, un notika, kad Elizabete dzirdēja Marijas sveicienu, ka mazulis saliecās viņas klēpī. Tātad Marija jau bija grūta ar šo Mesiju, ar Dievu, un Elizabete arī bija grūta, un viņas tagad satiekās, un te ir rakstīts, un Elizabete tika piepildīta ar Svēto garu. Un viņa ar skaļu balsi izteica un sacīja, svētīta esi tu starp sievietēm, un svētīts ir tavs miesas auglis, un no kurienes man šis, ka mana kunga māte nāk pie manis. Protams, šo raksturvietu ir maldu reliģijas, kā katoļu baznīca ir sagrozījuši un padara šo Mariju par kultu kaut kādu un dievieti vai Kristus vietā ieliek viņu. Un mēs to kategoriski noraidām, bet tāpat laikā ir šis gods un prieks par to, kā Dievs lietoja arī Mariju. Bet šeit mēs redzam, ka Elizabete tiek piepildīta ar Svēto garu, un ir rakstīts, viņa skaļā balsī izteica un godināja Dievu un pasludināja šīs patiesības par to, kas notiek. Un te es gribētu iedrošināt arī mūsu sanākšanās, kad varbūt, kad mēs sanākam un kad ir sirdī kaut kāda pateicība, kaut kāda slava, kaut kāds Dieva vārds, ko mēs varam lasīt vai izdziedāt, vai visi kopā, vai kāds no mums, vai apliecināt kādas lietas, ko mēs zinām Dieva vārdā. Un tas būtu pilnīgi bibliski, un nevis harizmātiski, tas būtu bibliski, jo tāds precedents mēs redzam Bībelē. Vēl viens piemērs ir turpat drusciņu uz priekšu, Lukas 1. nodaļas 67. pants. Tur ir Zaharija vai Caharija, kurš ir Jāņa Kristītāja tēvs, tur no 67. panta rakstīts, un Caharija tika piepildīts ar Svēto garu, un viņš pravietoja, un pastieties, ko viņš teica, sacīdams, svētīts, lai ir tas kungs Izraēla Dievs, jo viņš ir apmeklējis un izpirds savus ļaudis, un mums ir uzcēlis glābšanas ragu sava kalpa Dāvida namā, un viņš ir runājis caur svēto praviešu muti, kas ir bijuši. Nu, jūs varat palasīt tālāk, fantastisks, iedrošinošs Dieva vārdu un vecās derības pravietojumu piepildīšanas, piepildīta runa un pateicība, un viņš to darīja, tad, kad viņš bija piepildīts ar Svēto garu, tā kā tā atkal mums ir norāde. Un tad mēs varam aiziet uz apstuļu darbu 2. nodaļu. Tur 1. pants, tas ir tas mirklis, kad vasarsvētku dienā nāk svētais gars pār šo te agrīno draudzi, kad Kristus to dod šai draudzei. Un tad mēs zinām, 4. pantā rakstīts, un viņi visi tika piepildīti ar Svēto garu un iesāka runāt ar citām mēlēm, kā tas gars viņiem deva izrunu. Un te ir svarīgi saprast, kad te ir runāts par to, kad viņi sāka runāt, kā gars viņiem deva izrunāt. Tas nozīmē, ka Bībele mums ļoti skaidri pasaka, ka brīnums notika viņu mutēs, nevis citu cilvēku ausīs. Viņi runāja šajās valodās, jo gars viņam tā deva izrunāt. Tur nav rakstīts, ka gars citiem deva saklausīt citās valodās, bet ka viņiem deva šajās valodās runāt. Un ko arī te būtu svarīgi uzsvērt, kad šīs te mēles, kādās viņi runāja, bija tas, kā gars deva izrunāt. Un kā mēs zinām, ka mēs nevaram kontrolēt Dieva garu, mēs nevaram pateikt, tagad Dieva gars, es tagad pravietošu, es tagad runāšu mēlēs. Bet ja Dieva gars nāks pār tevi, tad tu to darīsi un tu to varēsi darīt, bet mēs paši to nevaram izprovocēt, jo citādi tas ir cilvēcīgi ņemšanās un manipulēšana ar Dieva vārdu.
Tātad tas ir gars viņiem deva izrunāt, un viņi runāja citās mēlēs. Bet te arī mēs reiz varam redzēt, ka šis ir pirmais precedents, kad parādās šīs mēles, jo Jēzus nelūdz mēlēs, pirms tam mācekļi nelūdz kaut kādās mēlēs. Un te mēs reiz varam redzēt arī, kā šīs mēles izskatās. Tātad, kā izskatās bibliskas mēles vai šī mēļu liecība, par kuru jau mēs lasījām vecajā derībā. Un tur 6. pantā ir rakstīts, kad nu šis tika plaši izziņots, pūlis nāca kopā un bija apmulsts, tāpēc, ka ik viens tos dzirdēja runājam viņa paša valodā. Un tur bija sanākuši jūdi no dažādām tautām, kas bija apkārt, un viņi visi dzirdēja, ka šie cilvēki runāja viņu valodās. Un tad 11. pantā ir rakstīts, un ka viņi visi dzirdēja viņus mēlēs runājam Dieva brīnišķīgos darbus. Tātad šie jūdi sanāca, un tieši tā kā tas bija pravietots jau vecajā derībā, uz šiem neticīgiem jūdiem, Dievs caur šo agrīno draudzi, kur arī bija jūdi, runāja dažādās svešādās mēlēs, un Dieva varenie darbi tika teikti. Un tad te mēs redzam šo te precedentu, kā izskatās bibliskas mēles. Un mēs personīgi, un arī es personīgi neesmu pret šādām izpausmēm, es neesmu pret arī mēlēm, bet, ja kādam Dieva gars dod mēli, tad labāk, lai tajā telpā ir kāds jūds, neticīgs, kuram vajag atgriezties, un lai tad tās ir konkrēts kaut kāds valodas vai mēles, kuras kāds cilvēks var saprast un var tik stiprināt. Vai tad ir jābūt kaut kādam tulkojumam, kāds cilvēks, kurš iztulko to spāņu vai itāļu valodu, vai kāds, kas tur runā tādā veidā. Un tas ir tas bibliskais skatījums šo. Nu labi, un tad ejam tālāk. Apstur darbi, tātad mēs redzam, ka viņi tika piepildīti svēto garu, un viņi citās valodās runāja Dieva brīnišķīgos darbus. Svētā gara pilnība noved pie tā, ka viņi runā Dieva brīnišķīgos darbus, viņi pagodina Dievu. Apstur darbi 4.31. Tas ir pēc tam, kad sākas vajāšanas pret agrīno draudzi, un tad atnāk Pēters un runā par šo, kam tas Sinedrijs laikam, vai kas viņam bija izteikušos draudus. Un tad viņiem ir šī lūkšana, kur viņi saka, bet viņi nelūdza Dievs paglāb mūs no šīm vajāšanām, viņi saka, dod saviem kalpiem drosmi, lai mēs varam drosmīgi sludināt tavu vārdu. Un tad tā rezultātā tāda apstur darbi 4.31 ir rakstīts, un kad viņi bija lūguši, tad vieta, kur tie bija sapulcējušies kopā, tika satricināta, un viņi visi tika piepildīti ar svēto garu. Tātad no bailēm Dievs viņiem dod šo svēto garu, jo viņi bija tā kā miesā bailēs, apzinoties tos apstākļus, kuros viņi ir, un Dievs viņus piepilda ar svēto garu. Viņi jau bija piepildīti 2. nodaļā, bet viņi atkal tiek piepildīti ar svēto garu, un tie runāja Dieva vārdu ar drošsirdību. Tad viņi tiek piepildīti ar svēto garu, kā rezultātā viņi atkal drosmīgi runā Dieva vārdu savā starpā, un pēc tam arī visur, kā rakstīts, kad sākās vajāšanas pret agrīno draudzi, tad visi izklīdināti apkārt gāja un sludināja Dieva vārdu, jo svētais gars bija viņos. Es ceru, ka jūs uztverat to domu, tā kā šis punkts, man liekas, diezgan skaidrs ir, bet es pastīšos vēl kāds piemērs, lai tas tā kā nostiprinās. Apstur darbu 6. nodaļa 9. pants. Tur mēs redzam par Stefanu, kur jau iepriekš rakstīts, kad viņš kā viens no diakoniem tiek izvēlēts, jo viņš bija gudrības un svētā gara pilns. Un šeit apstur darbu 6.9 rakstīts, tad cēlās kāda no sinagogas, kas tiek saukta libertīniešu sinagoga un kirēniešu un aleksandriešu no tiem no Kilikijas, no Āzijas debatēdam ar Stefanu. Un tie nespēja pretoties gudrībai un garam, caur ko viņš runāja. Un tad mēs redzam, ka Stefans bija svētā gara pilns, un viņam bija šis gars, un viņš nevienkārši sludināja, bet viņš debatēja, viņš diskutēja ar šiem citiem jūdiem un kaut kādu citu mācību turētājiem. Un Dievs viņam deva tādu pārliecību un gudrību un spēku, ka viņš runāja, un viņi nespēja pretoties tam, ko viņš mācīja. Tas arī liecina par svētā gara pilnību, kad cilvēks ir piepildīts ar Dieva vārdu, un svētais gars māja viņā, ka viņš var runāt un pārliecināt arī citus par lietām. Tad apstur darbu 10. nodaļa 44. pants. Tā ir vieta, kur tiek nodibināta pirmā pagānu draudze vai draudze, kas nejūda draudze, un tas ir Kornelija nams. Un tur rakstīts, un kamēr vēl Pēters runāja šos vārdus, svētais gars krit uz tiem, kas dzirdēja vārdu, un tie no apgraizīšanas, kas ticēja, bija izbrīnīti, cik vien nāca ar Pēteru, tāpēc, ka uz pagāniem arī tika izlieta svētā gara dāvana. Tad viņi saprata, ka tieši tādā pat veidā, kā 2. nodaļā, arī šeit tas notika, tātad tieši tādā pat veidā. Jo tie dzirdēja, tos runājam ar mēlēm un paaugstinām Dievu. Tad viņi atkal dzirdēja šīs dažādās valodas, un kad Dievs tika pagodināts, atkal svētais gars, svētā gara izpausme, šeit arī nāca līdz šī liecība, kas bija nepieciešama, jo tā bija, kas pēc tam kalpoja par iedrošināšanu jūdu draudzēji, ka viņi pieņēma arī pagānu ticīgos, jo viņi redzēja, ka šo zīmu un liecību Dievs viņiem bija devis. Bet tas nebūtu kaut kas, kas būtu jāsagaida katru reizi, kad cilvēks nāk pie ticības vai draudz tiek nodibināti, bet būtu jābūt šim, kad tiek paaugstināts Dievs un kad tiek runāt Dieva darbi ar paceltu balsi, jā, drosmīgi. Un vēl 2 piemēri. Apstur darbu 11. nodaļa 24. pants.
Tur mēs redzam Barnabu, kurš tiek nosūtīts uz kādu pilsētu, uz Antiohiju, kur cilvēki ir atsaukušies un pieņēmuši evaņģēliju. Un tad apstākļu darbi 11.24. Un tur rakstīts, un te izsūtīja Barnabu, lai viņš ietu līdz pat Antiohijai, kurš, kad viņš nāca un bija redzējis Dievu žēlastību, tagad viņš darīja, ko viņš darīja? Viņš līksmojās un pamudināja tos visus, lai sirds nodomu tie pieķertos tam kungam. Jo viņš bija labs vīrs un pilns svētā gara un ticības. Viņš bija pilns svētā gara, tāpēc viņš iet, viņš kalpo, viņš līksmojas par Dieva darbiem, un viņš pamudina, iedrošina ticīgos. Un tad rakstīts, jo viņš bija, un daudz ļaužu tika pievienotam kungam, un tā arī droši vien ir pazīme, kad tas viss ir no Dieva žēlstības, bet ja mēs esam svētā gara pilni, tad Dievs dos, kad mēs arī varēsim mantot kādus cilvēkus, un cilvēki tieks pievienot draudzē, par ko mēs arī lūdzam. Un tad pēdējais piemērs šajā punktā ir no apostļu darbiem 19. nodaļas. Tur mēs redzam, ka Efezas draudze tiek izveidota, saņem svēto garu, un tur ir, tad apostļu darbi 19 no 6. panta. Un kad Pāvils tiem bija uzlicis savas rokas, svētais gars nāca uz tiem, un tie runāja ar mēlēm un pravietoja. Un visi vīrieši bija ap 12, un viņš iegāja sinagogā un runāja drošsirdīgi 3 mēnešus. Diskutēdams un pārliecinādams attiecībā uz lietām par Dieva valstīm. Tad šeit mēs atkal redzam, ka šī draudze saņem šo svēto garu, viņi atkal runā ar mēlēm, viņi pravieto, viņi runā šos Dieva vārdus. Un tur šis pats princips, un mums nekur nevajadzētu Bībelē, mēs nekur neredzam, ka pēkšņi sāk kaut kāda murmulēšana notiekās. Mums sākumā iepazīstina ar mēlēm, parāda kāds izpaužās, un tad viņš tālāk tā arī var sekot. Tur, kur ir kaut kāds mēls, tad tas izskatīsies tādā pat veidā. Tas ir sakrīt ar kopējo Bībeles mācību. Un tad mēs redzam, viņš diskutē, kas kādreiz ticīgiem cilvēkiem liekas, ka tas nav pareizi vai bibliski, ka mēs diskutējam ar radiem vai kādiem neticīgiem, bet tam ir savu vietu, un arī Pāvils diskutē, viņš pārliecina attiecībā par Dieva valstības lietām. Nu, un tas kopsavilkums par šo pirmo punktu ir tas, ka tad, kad kāds cilvēks ir piepildīts ar Dieva garu, un tas attiecās uz ticīgu cilvēku, bet varbūt arī ticīgs cilvēks, kurš nav gara pilns, kurš nesteigā garā, bet tāds, kurš ir gara pilns, tad tas izpaudīsies tā, ka viņš iedrošinās, viņš mācīs, viņš sludinās, viņš debatēs, viņš pārliecinās, viņš mantos ļaudis, viņš drosmīgi sludinās evaņģēliju un viņš pagodinās Dievs, teiks Dievu varenos darbus. Tad vēl viens punkts, kas vienā raksturvietās to sazīmēja, ir, kad cilvēks ir gara piepildīts, tad viņam ir šī gara vadība, bet šajā gadījumā varētu teikt, ka šī garīga autoritāte. Un tas ir tieši apostuļu Pāvila dzīvē, un mēs neviens neesam apostuļi, un mums arī nav tādas autoritātes kā viņiem, bet te var redzēt, un es ticu, ka arī citas raksturvietas un kopējā Bībeles mācība mums parāda, ka tas ir tā, ka mēs staigājam garā, ka mēs padodamies Dievam, mēs varam stāvēt pretīm vēlnam, un ka gars var mūs vadīt arī, ka mēs varam gan paši pasargāt sev no grēka, gan stāvēt pretī tumsai, uzvarēt pasauli. Un šis viens no tiem piemēriem, kur 9. pantā, apostļu darbi 11.9 rakstīts, tad Sauls, kas arī tiek saukts Pāvils, pildīts ar svēto garu, stingri palūkojās uz šo Elimas burvi, un sacīja, ak, visas blēdības un visi ļaunumi pilnais tu vēlnu bērns. Jūs zināt, tas Elimas burvis, tur viņam, man liekas, gāja ilgu laiku, vairākas dienas līdzi. Un rakstīts, un vai tu nemetēsies samaitāt tā kunga pareizos ceļus? Un nu lūk, tā kunga roka ir uz tevi, un tu būsi akls uz laiku, neredzēdams sauli. Un uzreiz uz viņu krita migla un tumsa, un viņš gāja apkārt, meklēdams kādu viņu vest pie rokas. Tā kā mēs saprotam, ka šeit ir pravietiski un apostolisks svaidījums, un arī tas nebija tā, ka Pāvils uzreiz to reaģēja, tas noteikti bija, kad viņš gaidīja, un tad svētais gars viņam teica, tagad to dari, bet šis droši vien tādā pat veidā mums nebūtu jāīsteno kaut kādās vietās, jo mums nav arī tāds pilnvars, bet tas, kad uzvar būt pār šo pasauli un arī pār ļauniem spēkiem, ka tas noteikti. Tā kā gara pilnība, tā izpaudīsies arī ar to, ka būs gara izšķiršana, vadība, garīga autoritāte. Tad vēl viena ļoti svarīga lieta, ko mēs varam redzēt, ko nozīmē, ka cilvēks ir gara piepildīts, ir tas, kas notiek tad, kad notiek vajāšanas, kad ticīgi ir vajāšanās. Un tas ir viens no iemesliem un lietām, ko mēs redzam, kad visos laikos, kad tad, kad patiesi ticīgie ir bijuši vajāti pat no reliģiskiem grupējumiem, ka tad patiesībā draudze ir bijusi visstiprākā un svētais gars visspēcīgāk darbojies viņos. Jo tad, kad šīs vajāšanas nav, tad ticīgie bieži paliek tādi vienkārši remdeni, vienkārši dzīvo, neko negrib darīt, nekas nerūp. Un tā ir tā miesīgā lieta, kas pārņem cilvēkus no Dievs pasaka, ka mēs arī mums vajadzētu pieaugt deksmē un nevis atzist tajā, lai mums nav jāpiedzīvo vajāšanas un grūtības, lai mēs atkal meklētu šo pirmo mīlestību, par ko arī Lorants pirms kāda laika mūs dalījās. Un šeit grib parādīt dažus piemērus. Piemēram, Mateja evaņģēlija 10. nodaļā, 19. pantā.
tur Jēzus solīja saviem mācekļiem kaut kādas konkrētas lietas. Viņš teica, ka tie jūs nodod, neraizējieties. Nu, viņš runāja par to, ka būs šie jūsu brāļi un tuvākie un tautieši, kas jūs nodos tur valdībām, sinedrējiem, garīgiem līderiem tā kā uz tiesu, kad sāksies šīs vajāšanas. Un rakstīts, ka tie jūs nodos, neraizējieties, kā vai ko jūs runāsiet, jo tajā pašā stundā jums tiks dots, ko jums būs runāt. Tātad, atrodoties grūtās situācijās, saskatoties ar vajāšanām ticības dēļ, Jēzus solīja, kad mums būs ko teikt, mums nebūs jāmeklē vārdus, jo tie neesat jūs, kas runā, bet jūsu tēva gars, kas runā jūsos. Viņš solīja, ka tad, kad mēs būsim tiesās, sarežģītās situācijās, kad Dieva gars mums vadīs un dos ko teikt. Un šeit arī es varu apliecināt no savas dzīves, kad es neesmu bijis tiesā, bet esmu bijis dažādās situācijās, arī bija tie kaut kādi podkāsti vai kaut kādas lietas, kur paceļās saruna tematika, par ko tu varbūt neesi kādu laiku domājis. Bet tev tajā sarunā ar kādiem draugiem vai paziņām tev svētais gars tā kā dod, ka tu izklausies gudrāks nekā tu patiesībā esi, kad tev atgādina kaut kāds raksturvietas, kaut kādas atziņas un tā. Un tā kā es to esmu piedzīvojis, lai gan bez vajāšanām, un es ticu, ka arī jums tā ir līdzība bijis. Un pēc tam tu klausies to podcastu, liekas, wow, kā es vispār zināju, kā tā pateikt, vispār ir labi bija. Apstuļu darba 4. nodaļa 8. pantā mēs redzam, kad Pēters stāv sinedrija priekšā, tad tās vajāšanas sākās jau īsi pēc tam, kad draudz tika izveidota, un tad tur rakstīts, un Pēters pildīts ar svēto garu viņiem sacīja. Tas likās interesanti, ka Jēzus to apsolīja, un tad tieši tad, kad sākas vajāšanas uzreiz, tad Pēters ir pirmais, kurš stāv sinedrija priekšā. Viņš tiek norāds, viņam tur saka, nesludiniet vairs to Jēzus vārdā, un tur rakstīts, viņš svētā gara pilns runāja. Tu vari izlasīt to viņa runu, kas ir ļoti iedvesmojoši. Vispār ļoti iedvesmojoši palasīt apstuļu darbos, tā kā katru reizi, kad evaņģēlijs tiek sludināts, kad ir kāds šīs aizstāvības runas, cik drosmīgi, cik radikāli viņi runāja pret tiem pat, kuri varēja nometāt viņu dzīvības. Un kāpēc, lai mēs nebūtu radikāli pret šiem cilvēkiem, kuri mums neko nevar nodarīt. Tā kā bīsimies vairāk Dievu, kurš var pazināt mūsu dvēseles, nekā cilvēks, kas tikai mūsu miesas var sametāt. Un vēl daži piemēri, kas man liekas ļoti iedvesmojoši šo, kas arī tā kā stiprina mūsu sirds. Apstuļu darba 5. nodaļā 41. pantā tur rakstīts, un kad tie bija aicinājuši apustuļus un tos situši, tie pavēlēja, lai tie nerunā Jēzus vārdā un tos palaida. Un tad rakstīts, un tie aizgāja no padomas klātbūtnes priecādamies, ka tie tika skaitīti cienīgi ciest kaunu viņa vārda dēļ. Un ikdienas templī un ikvienā namā tie nemitējās mācīt un sludināt Jēzu Kristu. Un tā ir svētā gara darbība, to nevar citādāk aprakstīt. Jūs tiekat sisti, pazemot, un jūs esat priecīgi par to, jūs varat ciest Kristu dēļ un tikai pastiprināt savus centienus uz evaņģēlijas sludināšanu. Un šeit arī mēs varam teikt, protams, kad apstuļi varēja neiet nekur publiski sludināt, viņi būtu pasargājuši sevi no tā, bet viņi gāja un viņi cieta Kristu dēļ, bet tas bija saskaņā ar Dieva gribu un pavēli. Apstuļu darba 7. nodaļa, 4. pants, tur ir rakstīts par Stefanu. Un jūs zināt, viņš iepriekš jau svētajā garā runāja un mācīja, un viņam nevarēja pretoties, un tagad, kad viņš tiek nomētāts akmeņiem, tad rakstīts, un svētā gara pilns, viņš skatījās uz augšu brīdī, kad viņš tiek nomētāts akmeņiem, kad viņš piedzīvo šo netaisnību, šīs ciešanas Kristu dēļ, viņš tika nonāvēts, bet viņš bija svētā gara pilns, un viņam nebija bailes, tā kā arī Aivi šodien dalījās, viņš bija pilnīgi drosmīgs, un viņš zināja, ka viņš dodas pie savu tēvu debesīs. Brīnišķīgi. Un vēl pēdējais piemērs ir no apstuļu darba 13. nodaļas. Tur 51. pantā ir rakstīts, kur mācekļi būs piepildīti svēto garu. Un tā kunga vārds tika pavēstīts pa visu apgabalu, un jūdi mudināja dievticīgas un godājams sievietes un pilsētas galvenos un cēla vajāšanu pret Pāvilu un Barnabu un tos izmet ārā no savas apkārtnes. Bet tie nokratīja pīšļus no savām kājām pret tiem un nāca uz Ikoniju, un mācekļi tika piepildīti ar prieku un svēto garu. Kā aleluja. Un es nezinu, tā kā es personīgi varu liecināt, ka tad, kad es esmu bijis ārpus šīs savas komforta zonas, kaut arī šis praida evaņģēlismu izgājienu vai kur citur, kur es saskaros ar to kaut kādu nicinājumu vai to pretestību, lai Dievs dod, ka mēs pieaugam tajā lēnprātībā un mīlestībā, bet tu esi tik ļoti piepildīts un tā pastiprina tavu vēlmi tā kā pēc Dieva vārda kas nelīdzinās tam, ka tu mājās paklausies kaut kāds dievkalpojums vai kaut kāda populāra slavēšanas mūzika, kas tev paglaud pa spalvai. Un tātad no šī mēs varam secināt, ka gara pilnība izpauž tajā, kad svētais gars vada, ka viņš dod šo mieru pat vajāšanās un dod arī prieku, piedzīvojot ciešanas un sāpes un grūtības. Vai Kristus dēļ, vai vispārīgi, tā kā svētais gars var šo dot. Mēs priecājamies par to kungu un viņa varenību, paļaujamies uz viņu. Un vēl viena no lietām, kā izpaužas tas, kad mēs esam gara pilni un jaunajā darībā, kā izpaužas gara pilnība un atcerieties, mēs šo visu kontrastējam tam, kāda ir tā harizmātiskā vai vasarsvētīgā domāšana par svētā gara darbību. Un tas ir, ka svētais gars vada
tas ir šī svētā gara vadība. Un, piemēram, par Jēzu mēs redzam, ka svētais gars nāca pār viņu, un tad svētais gars viņu veda uz tūkstnesi kārdināšanā, un pēc tam, pēc kārdināšanā viņš tika vests arī kalpošanā uz, nemaldos, viņš atgriezās tātad gara spēkā, viņš atgriezās Galilejā, un viņa slava izpaudās pa visu apgabalu. Un te mēs redzam, kad Bībele saka, ka Dievs nevienu nekārdina, un tāpat laikā Dievs mūs var novest vietās un situācijās, kur mūsu ticība tiks pārbaudīta. Un tas var būt, ka Dieva gars mūs kādreiz aizved, noliek kaut kādās situācijās, kur mēs esam pārbaudīti, un Dievs grib redzēt, kā mēs izpildīsim to eksāmenu. Atcerieties, tas iedrošinājums bija tāds, ka ir brīži, kad Dievs ļoti uz mums runā, un mēs dzirdam viņa balsi daudz, un tad ir tie brīži, kad it kā ir klusums. Un tas ir tas eksāmens, kad skolotājs vēl aizvien ir klasē, bet viņš vienkārši tev vairs nesaka priekšā, jo te ir jautājums, vai tu nokārto šo eksāmenu, vai tu tiks uz nākamo klasi, vai tev būs jāsāk viss no jauna. Un tāpat arī Dievs, viņš mums māca lietas, un ir svarīgi, ka mēs tās mācamies, jo mēs tiksim pārbaudīti. Un svarīgi ir, lai mēs varam izturēt tos eksāmenus un tikt uz nākamo klasi un tā kā pieaugt atziņā un saprašanā. Un tad no jaunās darības citiem piemēriem mēs redzam, piemēram, kad apostolu darba 8. nodaļā 29. pantā ir tā vieta, kur gars runā uz Filipu. Ja iepriekš eņģelis viņam saka, lai viņš ceļās un iet uz konkrētu vietu, tad viņam atrodoties netālu no tiem ratiem, ir rakstīts, ka gars Filipam sacīja, ej tuvu un pievienojies šiem ratiem. Nav teikts, ka viņš kaut ko baigi prasīja, jo Jēzus teica, mani savas dzird manu balsi. Viņš nebija tur, kas man tagad jādara vai tā, bet vienkārši svētais gars viņu vadīja, un viņš zināja, kas viņam ir jādara. Un te, protams, katrs var domāt, vai tiešām burtiski viņš dzirdēja dzirdamā balsī, ka svētais gars viņam to pateica, vai tā bija šī pamudinājums. Es nezinu, Bībelē ir tie piemēri, kur rakstīts, ka tiešām gars pateica to, bet tie ir diezgan reti, un biežāk ir drīzāk tas, ka ir tas gara vadība, liecība, pamudinājums, un tad mēs zinām, kā Dieva gars mūs vada. Tad arī apostolu darbu 10. nodaļā, tur 19. pantā ir rakstīts, kad uz Pēters bija lūkšanā, un tad gars uz viņu runāja un brīdināja viņu par tiem Kornēlija vīriem, kas nāks un aicinās viņu un sagatavoja, lai viņš varētu doties ar viņu. Un tā kā vienā gadījumā tas bija, kad eņģelis parādās Filipam un saka, ej, un tad viņš gāja, un droši vien viņš gaidīja, kas viņam jādara, un kad gars viņam to pateica, kā jābūt šim te gaidām un vēlmēji sadzirdēt un saprast, kas jādara, un šeit kā Pēters reāli meklēja to kungu, un Dievs uz viņu runāja caur savu garu. Tad apostolu darbu 15. nodaļā piemēram interesanta tāda vieta, kur 28. pantā ir rakstīts, kur apostoli tagad saka, jo svētiem garam un mums šķita labi nelikt uz jums lielāku nastu, tur runāts par šiem te pagānu ticīgiem, vai viņiem ir jāturās pie bauslības. Un viņi saka, svētiem garam un mums šita labi nelikt uz jums lielāku nastu. Un šis atkal sakrīt ar šo doktrīnu par Dieva valstības atslēgām, kas ir īpaši bija pār apostoļiem, un šo doktrīnu, šīm skaidrām mācībām, ko viņi mums nodeva, bet tāpat arī šodien, kad arī mēs draudzē varam izdarīt kaut kādus lēmumus, un, kas, protams, ir dievvārda ietvaros, bet mēs varam zināt, kad svētais gars dod liecību, un kad mums ir šī saprašana, un tad mēs rīkojamies, un tas sakrīt ar to, kāds Dieva griba debesīs, jo savai draudzē viņš dod šo svēto garu, kas mūs vada visā patiesībā. Un, piemēram, apostolu darbu 16. nodaļā, 6. pantā, mēs lasām par apostuļiem, ja nemaldos par Pāvilu, bet kur rakstīts, un kad tie bija izgājuši caur Friģiju un Galatijas apgabalu, un tiem no svētā gara tika liekts sludināt vārdu Āzijā, pēc tam, kad tie bija nākuši misijā, tie mēģināja iet uz Bitāniju, bet tas gars tiem neļāva. Un tur atkal nav rakstīts, ka viņš būtu teicis kaut ko viņiem, bet viņiem bija šī liecība, viņiem bija šis skaidrs, tā kā neiet tur. Un mums jābūt uzmanīgiem, tā kā mēs uzņemamies kaut kādas saistības vai gribam kaut ko darīt vai nedarīt. Un ja gars mums liecina, mēs nevaram savu ambīciju dēļ vai savu plānu dēļ tā kā neklausīt svētiem garam, jo, protams, kad viņiem šīs ambīcijas vai tās idejas bija visādas, bet Dievam bija konkrēts plāns un viņiem bija jāpaklaus un jādara tā, kā Dieva gars viņus to vadīja. Un kā mēs zinām, tos, ko vada Dieva gars, tie ir Dieva bērni. Vai mēs pilnībā varam visā paklausīt katrā detaļā? Droši vien, kad nē, tas nav iespējams, bet mums noteikti to jātiecās, mums jāmeklē, kāds ir tā kunga prāts, lai mēs varam dzīvot tā. Un tad vēl viens interesants aspekts ir apostolu darbu 20. nodaļā, 28. pantā, kur rakstīts,
kad tāpēc pielūkojiet par sevi un visu ganāmo pulku, kur Pāvils uzrunā šīs draudzes vecajos, kur rakstīts, pār ko svētais gars jūs ir iecēlis pār uzraugiem ganīt Dieva draudzi. Un kā mēs zinām, droši vien, ka viņus par ganiem iecēla vai nu Pāvils, vai Timotejs, vai Tic, kā arī mēs citviet esam lasījuši, bet šeit viņš saka, ka svētais gars jūs ir iecēlis, un tad atkal iet šis kopā, kad draudze darbojās, un kad draudzes vecie darbojās, ka tas nav cilvēcīgi, kā tas ir parastajā šajās organizācijās, bet tas ir Dieva gara vadīti. Un, kad mēs meklējot Dieva prātu, mēs gavējot, lūdzot, kad mēs saprotam, kā ir jārīkojās, tad tā šī Dieva gara liecība, mums ir jābūt paklausīgiem tam. Un šeit varbūt tad vēl jāpieliek tā raksturvieta no Efeziešu vēstules 5. nodaļas, kur 17. pantā revidētajā rakstīts ir topiet gara pilni, bet izlasīšu King James. Tādēļ neesiet negudri, bet saprastami, kas ir tā kunga griba. Tas arī ļoti svarīgi, jo tā kā agrākajā maldu ticībā mums vienmēr teica, ka mēs zinām visu Dievu gribu, mums viss skaidri zināms. Bet tad jau tā Jēzus lūkšana, lai notiek tavs prāts un manējais, vai arī lai mēs meklējam viņa gribu, lai tā notiek kā debesīs tā šeit ir zemes, un ka mēs padodamies tai, tad tā ir lieka. Jo mēs nezinām vienmēr, mēs zinām tās lietas, kas ir Bībelē skaidri noteikts, piemēram, ka viņš grib, lai visi cilvēki tiek glābti. Bet kā visos situācijās, kam kā jānotiek, mēs nezinām, bet mums ir jāmeklē šī viņa griba. Tāpēc mums nav jābūt negudriem, kas mēs domājam, ka mēs zinām, bet mums ir jāmeklē tā kunga prāts un viņa griba un jāpadodas tai. Un tad viņš saka, un neesiet piedzērušies ar vīnu, iekš kā ir pārmērība, bet esiet piepildīti ar to garu. Un, kā jūs teicat, revidētajā rakstīts piepildieties ar garu, tātad esiet piepildīti. Un to viņš tā kā saka šiem ticīgiem, uzsvarot, ka tā ir jūsu atbildība. Jums katram brāļu māsu, tā ir jūsu atbildība, lai jūs būtu piepildīti ar garu, lai šis Dieva vārds, lai svētais gars būtu jūsos bagātīgi. Un tāpēc mēs nevaram teikt, es atnācu uz draudzi un 2 dienas jūtos labi un pēc tam nē, vai es pat uz draudzi atnācu un nejūtos, ka es baigi esmu piepildīts, jo mums būtu jāsanāk arī svētdienās jau piepildītiem, lai mēs varam dot citiem. Un nevis tā kā tas ir šajās tipiskajās baznīcās vai draudzēs, kur cilvēki tā kā pusdzīve līdz nedēļas beigām, un tad svētdienā viņi atkal tiek iedrošināti, uzskačāti ar emocionālu mūziku. Bet mums ir šis Dieva vārds, mums ir šī Dieva vārda pilnība, un mums ir jābūt piepildītiem ar Dieva garu. Un, ja mums liekas, ka mums ir grūti vai izaicinoši, tad padomājiet, kā tas bija agrīniem ticīgiem, kuri tika vajāti, kuriem arī bija jādomā, ko viņi ēdīs, ko viņi dzers, kā viņi parūpēs par savu ģimeni, un paralēli viņi varēja tikt ielikt cietumā, viņam tika atņemts iespējas, bet viņiem arī bija šis aicinājums būt piepildītiem ar garu. Un tad viņš tālāk turpina 19. pantā. Tātad piepildīt ar to garu, un tad viņš saka, runājot sev, tas ir, runājot savā starpā viens otru, runājot arī uz sevi, jā. Cits uz citu psalmos un himnās un garīgās dziesmās dziedādam un taisītam melodiju savās sirdīs. Un es gribu iedrošināt, kad runājiet Dievu vārdus uz sevi, runājot Dievu vārdus viens uz otru, dziediet psalmus, himnas, šīs dziesmas, kas ir ar mūsu draudzes dziesmu grāmatā, jo viss tas tā kā palīdz mums būt garīgiem ļaudīm un būt piepildītiem ar Dievu garu. Un, ja kāds prasītu, bet kā tad mēs varam tapt piepildīt ar garu? No vienas puses tā ir Dieva suverēnā griba, piemēram, tajās vajāšanās cilvēki vienkārši nāca, lūdz, viņi meklēja un Dievs viņus piepildīja, bet tad mēs zinām, ka ir tās lietas, ko mēs varam darīt. Un tas ir, ka mums ir regulāra lūkšana, ka mēs nākam Dievu priekšā, ka mēs pavadam laiku uz ceļiem, viņa klātbūtnēs arī brāļiem ierakstīja to Spurgeona lūkšanu par vīriem, un tas ir aicinājums mums visiem, es to pirmkārt uz sevi attiecinu. Tad tas, ka mēs lasām Bībeli, kad mums ir raksturvietas, ko mēs pārdomājam, ne vienkārši kaut kas interesants vai piņķerīgs, bet raksturvietas, kuras izaicina mūsu domāšanu, kas liek mums mainīt kaut ko savā dzīvē. Kad Dieva vārds mājo mūsos, tad Dieva gars arī piepild mūs. Mēs varam, ja jūs teicat, viņa vārdi ir gars un dzīvība, tad, kad Dieva vārdi ir mūsos, tad mūsos arī ir šis gars pieaugošs. Tad, kad mēs kalpojam, kad mēs izejam un darām Dieva darbus, ja, kad mēs ejam un sludinām mūsu frizierēm vai kolēģiem, vai kad mēs kalpojam kaimiņam kādam, kam ir vajadzība, vai kādai atraidnē, vai kādam, kas ir nonācis grūtībās, vai viens otram, tad tas ir veids, kā mēs varam tikt piepildīt. Un būt draudzē, neatmest sanāksmes, sapulces un būt šajā vietā, kur ir Dieva gars un kur viņš vada mūs un darbojās. Tie ir daži no tiem lietām, ko mēs varam darīt un ko mums nevajag atmest. Es nezinu, vai jums ir pacietība, tā kā es... labi, šo man tiešām ir jāuzsver, un es pastīšos, ko varbūt vēl. Tas, ko Jēzus, un šī pat ir viena no svarīgākajām lietām, ko Svētais Gars dara.
pie ticīgajiem, pie patiesiem ticīgajiem. Un tā ir viena no atmestākajām lietām, kas ir visās tajās vidēs, kurās esat bijuši. Un tas ir, kad kādreiz tiek izdarīta šī izvēle, tā kā vasarsvētku vidē īpaši, kas kādreiz tiek uzsvērts, kad tie ir burta kalpi, viņiem tur doktrīnas un pārliecības un teoloģija, bet mums ir gars. Un ka tas gars tā kā ir svarīgāks. Protams, ka tas gars izpaužas tādās veidos, kā Bībelē tas netiek aprakstīts, un līdz ar to mums jāsaka, ka tas nav dievgars. Bet tiek novilkt šī atšķirība, tātad, kad it kā ir jāizvēlas vai nu mums ir doktrīna, vai nu mums ir gars un gara izpausmes un gara darbība. Bet bibliski mums nav jāvelk nekāda atšķirības par šiem. Un patiesībā tas, ko mēs redzam, ka Jēzus jums jau iepriekš mums brīdināja, ka tā ir viena no primārajām svētā gara kalpošanām un darbībām pie agrīnā, pie patiesa ticīgā. Un tā ir, kad svētais gars mums māca Dievu vārdu. Un līdz ar to, ka tāds cilvēks, kuram ir šī svētā gara sadraudzība, tāds, kuram ir šis svētais gars, viņš būs tas, kurš pieaugs saprašanā, tas, kurš ne tikai klausīsies, bet kuram būs šī saprašana, kuram svētais gars atklās lietas. Un, gribēju dažas rakstvietas par to parādīt. Jāņa evaņģēlijas 14. nodaļa 28. pants. Tur Jēzus saka, bet mierinātājs, kas ir svētais gars, kuru tas tēvs sūtīs manā vārdā, viņš tagad saka, šis svētais gars jums mācīs visu, un jums atgādinās visu, ko vien es jums esmu sacījis. Un tātad, mums ir vajadzīga draudze. Draudzē ir vajadzīgs, lai ir arī vecie, kā šajā gadījumā es esmu, kas māca. Mums ir jāpamāca arī visiem, vienam otru. Par to visu Bībele runā, bet tas, kas patiesi mūs māca, ir svētais gars. Un patiesa atklāsme nāk tikai no svētā gara. Un tas ir tas, ko svētais gars dara. Atkal, neatraujot svēto garu no atziņas, no dziļuma, no izpratnes. Jo tas, ar ko daudzās vidēs saka, kas ir gara darbība, tā ir vienkārši miesīgums, emocionalitāte, bet patiesa Dieva gara darbība ir tā, kur notiek svētāpšana, kur notiek pieaugšana, kur notiek pieaugšana atziņā, un tas ir svētā gara darbība. Tā liekas interesanti, ka ir tās grupas, kur saka, ka viņiem ir vairāk svētā gara, bet viņi pat nesaprot evaņģēliju. Piemēram, tie, kas sludina labklājības evaņģēliju, viņi nesaprot pamatlietas, viņi saka, viņiem svētais gars, un kā tā ir nomaldīšanās. Arī 1. Jāņa vēstulē 2. nodaļā 20. pantā ir rakstīts, bet jums ir svaidīšana no tā svētā un jūs zināt visu. Mūsu iekšējais cilvēks, tā kā mums ir šī saprašana, kas arī dod liecību par patiesību. Un 27. pantā viņš saka, bet svaidījums, ko jūs no viņa esat saņēmuši, paliek jūsos, un jums nevajag, lai kāds jūs māca, bet ka tas svaidījums jūs māca par visu un ir patiesība un nav meli, gluži kā tas jūs ir mācījis, tā jūs arī paliekat viņā. Te daudz ko varētu vēl teikt, bet es domāju, ka šodien mēs pie tā arī varētu apstāties. Varbūt, kad nākamreiz vai kā varam arī paturpināt, bet šis likās, tas būtu pats pirmais ievada jautājums. Un tad varbūt, ja kādiem ir, kādi cerēja, varbūt, ka mēs šajā reizē arī parunāsim par tām gara dāvanām. Šodien lasot Romiešu vēstules 12. nodaļu, tur ļoti forši tiek parādīta tā vienkāršība, ka tas ir tā kā gars dod, vienkārši to dariet ar tādu un tādu sirdi. Bet gribu tad iedot divus principus un tos tā kā noslēgšu. Divus principus, kad mēs skatāmies par šīm gara dāvanām, garīgajām dāvanām, par ko Bībele runā un pie kuriem turoties, mēs arī noteikti darbosimies tajā, neobligāti vienmēr nodefinējot, man tagad ir šī dāvana vai es tagad daru to dāvanu, bet šie ir divi principi, kas ļoti svarīgi attiecībā uz garīgajām dāvanām, kas primāri ir, lai celtu draudzi. Un lai Dievs dod, ka arī tas pieaug un vairojas mūsu savstarpējā attiecībās un īpaši draudzes sanāksmēs, kad mēs sanākam kopā visas dienas garumā. Un tas ir divas. Pirmkārt, tas ir, lai viss notiek uztaisīšanai. 1. Korintiešiem 14:26. Tur Pāvils saka, kā tad ir, brāļi, kad jūs sanākat kopā, ikvienam no jums ir psalms, ir mācība, ir mēle, ir atklāsme, ir tulkojums. Tā kā tas var aiziet tik tālu, kad visi atnāk un visiem ir, neviens negrib būt klus. Un tur arī kaut kādai kārtībai jātiek ieviestē, bet viņš sagaida, ka tad, kad sanāk draudz kopā, tad katram ir kaut kas tā kā. Kādam ir psalms, kādam ir kaut mācība, kādam ir kaut kāda šī mēle. Kādam ir kaut kāda atklāsme, ko viņš ir saņēmis vai ko Dievs pie viņa darīs, un viņš ar to dalās un uzcer draudz, vai tulkojums. Un viņš saka, bet lai viss tiek darīts uztaisīšanai. Tā kā īpaši tad, kad mēs esam draudzē, tad ir svarīgi, lai tas, ko mēs dalamies, vai liecības vai kas, bet lai tas stiprina, lai tas ir kaut kas, kas ceļ draudzi. Tas var būt atzīšanās grēkos, tas var būt citu, nezinu, kaut kādas grēku norāšana. Tā var būt, šīs atklāsmes psalmi un tam līdzīgi. Tātad, kad mēs runājam par garīgām dāvanām, primārais mērķis ir vienkārši tavs sirds ir, kā es varu celt, kā es varu būt par celšanu citiem, kā es varu būt par uztaisīšanu citiem. Un tad tas otrs ir 1. Korintiešiem 12. nodaļa, 11. pants, tas otrais princips, kur Pāvils saka, bet visu to strādā viens tas pats gars, izdalīdams ikvienam atsevišķi, kā viņš grib. Tad tieši tāpat kā attiecībā uz mēlēm,
vai šo mēļu izpausmi, kas bija agrīnās draudzes kontekstā nepieciešama, lai būtu par liecību necīgiem jūdiem. Tāpat arī šeit viņš saka, tad, kad jūs sanākat kopā, tātad, lai viss notiek uztaisīšanai, un tad ir Dieva gars, kas mājo jūsos un kas darbojas ar jums, un viņš ir tas, kurš dod katram kaut kas, ko darīt un kādā veidā kalpot. Un tie neesam mēs, kas varam kontrolēt, vai tagad es gribu šo un to darīt, bet tas ir tā, kā gars vada. Un neko nevajag forsēt, neko nevajag mēģināt izspiest no sevis, bet vajag darīt un pakļauties tam, ko Dieva gars dara.